Latvijas valsts pārvalde sen ir pārslēgusies uz principu, jo vairāk papīra, jo tīrāk pakaļ. Atbildi bija pēc 30 dienām un uz kaut kādām tur 6 lapām. Vienkārši nevajag taisīt liekas kustības. Sabiedrība ekonomiski ir ļoti slima. Par birokrātiju sūdzas visi. Gan zemnieki, gan uzņēmēji, gan celtnieki, gan vienkārši cilvēki, kuriem tīri sadzīviskās situācijās nākās saskarties ar valsts un pašvaldību iestādēm. Liekas, ka birokrātija jau ir pārņēmusi visas mūsu dzīves jomas un nekur no tās nav glābiņa. Politiķi gan reizēm runā par birokrātijas mazināšanu, taču praktiskus risinājumus pagaidām neredz. Lielais jautājums – kā cīnīties pret birokrātiju? Kā domā tu? Raksta komentārā. Es 3 punktus noteikti pateikšu, bet sākt gribētu no kaut kā citā. Es šeit 24. kanālā mazliet neveikli pajokoju, tad, kad mēs karāmies šitam jautājumam. Ja, es pateicu, ir tāda metode ļoti vienkārši gadsimtiem zināma, ka decimācija. Ja? Un es domāju, ka es saņemšu kaut kādus bargus komentārus, jau gaidīju par. Komentāri bija daudz, bet galvenā tēma bija tāda, ka tas ir tikai 1/10, tie ir tikai 10%, jā, ar to nepietiek. 3 punktu programma, tas būtu eleganti, protams. Diemžēl kompleksām programmām nav tik vienkārši risinājumu. Tā problēmas būtība ir tāda, ka Latvijas valsts pārvalde sen ir pārslēgusies uz principu, jo vairāk papīra, jo tīrāk pakaļ. Un tā ir domāšana, kur ir jāizskauž. Ja? Birokrātija nozīmē formālismu un pārregulētību. Mēs esam pārregulējuši procesus, kurus varētu tik ļoti neregulēt, un mēs pieejam šī regulācijā formāli, nevis raugoties uz rezultātu. Tas nav jautājums tikai, piemēram, par ierēģu daudzumu. Tas ir jautājums par likumu daudzumu, par normatīvu daudzumu un par viņu detalizāciju. Mēs esam pārslogojuši biznesus, mēs prasām papīru uz papīra par lietām, par kurām varētu neprasīt. Ja mēs prasām papīru uz papīra, tad mums ir vajadzīgi cilvēki, kas kontrolē, vai tur ir šis papīrs uz papīra. Un mums ir vajadzīgi cilvēki, kas ražo šos te papīrus, un viņus pārsūta viens otram, un mums tad ir vajadzīgas programmas, kas ar to nodarbojas, un tādā garā un tā joprojām. Tātad, tas lielā mērā birokrātija rodās galvās un saimā, un ministru kabinetā, un ministru kabineta noteikumos, ministrijās. Ministru kabinets sanāk tātad uz sēdi katru otrdienu un pieņem normatīvos aktus. Tas, ko viņi dara, tas viņa darbs. Katru dienu sanāk, un katru otrdienu. Mums ir jauns saraksts ar jauniem normatīviem aktiem, kuri ir jāpieņem. Un, protams, ka tur ir daudz lietas, kas ir jāpieņem un jālabo, bet vienkārši tas apjoms un daudzums ir pārlieku liels, un mūsu ierēdniecības un valsts pārvaldes domāšana ir, ko tik vēl varētu labāk regulēt. Visās attiecīgi pasaules valstīs ir šī birokrātija un kaut kādā saprātīgā līmenī tāpat ir vajadzīga. Skaidrs, ka kādam ir valsts jāpārvalda. Tas jautājums, cik šī birokrātija ir liela vai sarežģīta. Un, tā pirmā lieta ir apzināties, kad mums viņas ir pa daudz, jo redz, kā ir. Mazām valstīm, mazo valstu tāda priekšrocība ir tā, kad mēs varam būt veiklāki, bet šobrīd ir tā sajūta, ka mēs funkcionējam līdzīgi kā tādas lielas un smagnējas valstis. Ja mēs pastamies arī uz cipariem, tad pēc Eurostat datiem Eiropā vidēji publiskajā sektorā strādā apmēram 16–17%. Latvijā ir 21–22%, mums ir vairāk. Tā otra puse ir, kad finansējums šim publiskam sektoram Latvijā ir viens no zemākiem. Tas nozīmē, ja mēs skatāmies kopumā, tad Latvijā ir pārāk liels šis valsts, ja publiskā sektora aparāts, ja, un ir zemi nofinansēts, kas nozīmē, kad mēs katrs cilvēkam kaut ko jādara, katrs tur ģenerē kaut kādus papīrus, un mēs viņiem vēl nesamaksājam. Tad savā ziņā uzblīdis
un slikti apmaksāts šis ierēdniecības aparāts. Daudz lietas vienkārši nevar saprast. Ja, teiksim, mēs katrs, kur, piemēram, cilvēki ir mazā biznesā vai vienalga kādā biznesā, mēs, piemēram, nepietiek, ka tu izraksti rēķinu. Tev vajag arī pieņemšanas nodošanas aktu. Ja. Mēs divi privāti uzņēmumi. Viens otram esam snieguši kaut kādu pakalpojumu. Viens ir izrakstījis rēķinu, otrs ir samaksājis. Tas jau nozīmē, ka viss ir tātad es zinu, par ko es esmu samaksājis. Es esmu akceptējis to darbu, es esmu akceptējis to rēķinu, es esmu samaksājis. Kāpēc man vajag vēl vienu papīru, ka es tiešām esmu tos akceptējis? Un tādā garā, mums ir papīrs uz papīra. Ja? Un, protams, ka tas rada arī iespēju tautas, vienkārši izsakoties drāst tos uzņēmējus un jebkuru. Teiksim, kāpēc tev nav tāds papīrs? Tad taču vajadzēja mums vēl tādu papīru, tev tādu papīru nav. Ja? Un tad mēs ražojam tos papīrus un tādā garā. Tas ir kaut kāds tāds valsts pārvaldes kultūras elements. Iesaisties, izsaki viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.